Lai arī vīzu izsniegšana Krievijas pilsoņiem ir apturēta, ārlietu ministrija šodien atklāja, ka humāna apsvērumu dēļ 161 vīzu tomēr ir izsniegta Krievu žurnālistiem, kultūras darbiniekiem un viņu ģimenes locekļiem, kas pakļaut vajāšanas riskam. Lai šo un cits jautājums pārunātu, studijā esam aicinājuši iekšlietu ministri Mariju Golubevu. Labvakar. Labvakar. Sakiet, ar ko tad varētu atšķirties iekšlietu ministrijas grozījuma imigrācijas likumā no tiem, kas jau ir Saeimā iesniegt, nu, piemēram, ko Jānis Dombrava deputāts ir sagatavojis? Jā, es uzskatu, ka tomēr tik svarīgos jautājumos ir ļoti, ļoti būtiski, lai grozījums gatavo juristi, un mums ir juristu komanda ministrijā, kas ar imigrācijas likumu strādā regulāri, un tieši viņi arī izstrādās, es ceru, ka rīt jau pabeigs arī izstrādāt grozījumus, bet uzdevumā jau viņiem ir detalizēti pateikts par veselu virkni kategoriju, kuriem tomēr jābūt izņēmumam, sakot no tā, ko prasa Eiropas direktīvas un Eiropas normatīvie akti, piemēram, studiju mācību, termiņu uzturēšanas atļaujas neizsniegt nevar, tad mums būtu Eiropā jābūt tādam izņēmumam speciālam sarunātam. Un otra lieta, kas ir būtiska, ir, protams, ņemot vērā premjera uzdevumu, ka tiek gatavots arī priekšlikums par to, ka rietumu uzņēmumi, kas no Krievijas, kas negrib vairs turpināt strādāt Krievijai, varētu parcelties taiskaita uz Latviju. Mēs pieņemam, ka viņiem daļa no darbiniekiem ir arī Krievijas pilsoņi un ka viņiem būtu, manuprāt, jādot iespēju arī ar šiem darbiniekiem parcelties uz Latviju. Tā ka šis ir vēl viens izņēmums. Plus ir tā saucama zilā karte, ja augsti kvalificēts personāls, kas saskaņā ar noteiktiem nosacījumiem ļoti, ļoti striktiem, tomēr Eiropā var ierasties un strādāt, un tur arī mēs neredzam iespēju īsti ministrijai, ka mēs izslēgtu no tā uzreiz arī termiņu uzturēšanas Krievijas pilsoņiem. No Saeimas deputātiem gan es saprotu, ka viņi nākam nedēļ jau virzās uz priekšu ar tiem grozījumiem, kas ir sagatavoti, jau virza balsojumam. Jūs koalīcijā savā starpā nu, nesaskaņojat šos priekšlikumus, jūs tā kā autonomi darbojaties? Nu, ņemot vērā, ka Nacionālās apvienības priekšlikumi sākumā ir bijuši tādi ļoti absolūti, apturēt to un arī neizsniegt vairs jaunus. Tagad mēs redzam, ka diskusija attīstās, un tomēr mēs redzam, ka ir kategorijas tie paši humanie apsvērumi, ja ģimenes locekļi vai cilvēki, kas bēg no represijām, ka mēs tomēr nevaram uz viņiem skatīties tāpat, kā uz jebkuru citu, piemēram, darba meklētāju no Krievijas. Mums ir būtiski tomēr šīs atšķirības iezīmēt. Tas, ko, manuprāt, ir svarīgi izslēgt, ir tas saucami investori, respektīvi jaunas termiņu uzturēšanas atļaujas pašlaik varbūt nebūtu jāizsniedz, un arī līdzīgā veida nu, darba spēks, kurš vienkārši tiek piesaistīts no Krievijas, tas, manuprāt, arī pašlaik nebūtu pamatoti, jo tas ir arī nu, katru reizi šis drošības risku izvērtējums, tas jau patērē diezgan daudz dienestu darba. Mums ir jāsamazina šis skaits arī tāpēc, lai dienesti varētu labāk tagad visus vetīt. Par koalīciju runājot, mēs pirmdien rīt plānojam runāt koalīciju par mūsu dažādiem priekšlikumiem un salikt kopā, es ceru, ka arī kopīgo redzējumu. Bet tomēr, kāpēc nevar pārskatīt, ja visniegtās atļaujas? Es nesaku, ka nevar. Drošības dienesti tajos gadījumos, kad cilvēks rada kaut kādus riskus Latvijas nacionālajai drošībai vai kaut kāda veida ir saistīts ar Krievijas politiku, Krievijas kāru Ukrainā vai citā veida varētu būt risks, protams, ka dienesti veršas, un tādā gadījumā, protams, ka tiek apturētas gan termiņu uzturēšanas atļaujas, gan cilvēki tiek iekļauti melnējos sarakstos, tas notiek nepertraukt. Koalīcija ir parakstījusi grozījums, tātad visas koalīcijas partijas par to, ka gadījumos, ja kāds slavina kara noziegumus vai apdraud Latvijas nacionālās intereses, ka tādos gadījumos šīs uzturēšanās atļaujas var atņemt. Kā tas praksē strādās? Es nezinu, drošības dienas ciest cauri visiem tiem tūkstošiem, kas jau ir saņēmuši, skatīsies, ko viņi raksta Facebookā vai runā, vai arī tātad, ja būs kāds iesniegums, tad tiks izskatīts atsevišķi. Es domāju, ka tomēr mums jābūt kā saka, reāliem ja, šajā gadījumā. Mēs, protams, runājam par gadījumiem, kad ir fiksēts gadījums, kad cilvēks, kurš Latvijā atrodas ar termiņu uzturēšanas atļauju, atļaujas, piemēram, slavināt Krievijas karu Ukrainā vai slavēt tagad Krievijas armijas panākumus vai darīt kaut ko līdzīgu. Tad uzreiz ir skaidrs, ka šo cilvēku tad saskaņā ar šiem jauniem grozījumiem varēs vieglāk, attiecīgi viņa termiņu uzturēšanas atļauju varēs vieglāk apturēt. Es pamanīju, ka jūs un premjers runājāt par to, ka termiņu uzturēšanās atļaujas jaunas neizsniedz. Krievijas pilsoņiem tādas ir izsniegtas aptuveni 10 000, bet mēs zinām, ka ir ap 40 000 izsniegtas pastāvīgās uzturēšanās atļaujas. Vai pastāvīgās arī jaunas neizsniedz, vai tomēr tad pastāvīgās to var saņemt Krievijas pilsoņi? Te ir ļoti svarīgi saprast, kas ir pastāvīga termiņu uzturēšanas atļauja. Tā ir atļauja, kur tiek izsniegta cilvēkam, kurš jau 5 gadus atrodas Latvijā.
Visticamāk, šis cilvēks vai nu jau strādā un dzīvo ar ģimeni Latvijā, vai nu ir agrāk ieguvis kādu īpašumu un tajā dzīvo. Respektīvi, šis cilvēks ir Latvijā bijis jau 5 gadus, viņš ir bijis arī taiskaita dienestu uzmanības fokusā vismaz pāris reizes savā dzīvē. Un attiecīgi, es nedomāju, ka mums vajadzētu tagad tik apjomīgu procesu sākt pārskatīt, ņemot vērā arī, ka 32 tūkstoši no tiem 40 tūkstošiem ir bijušie mūsu pašu cilvēki, kas ir izvēlējušies, bijušie nepilsoņi un tā tālāk, kas ir izvēlējušies kļūt par Krievijas pilsoņiem un tāpēc dzīvo Latvijā ar pastāvīgo termiņu uzturēšanas atļauju. Protams, starp viņiem varētu būt cilvēki, kas, piemēram, arī slavē Krievijas karu Ukraina, bet tad attiecīgi pret šim individuālām personām ir jāvēršas, mums likumi ļauj diezgan daudz instrumentu, kā pret šim personam vērsties. Manuprāt, nav nepieciešams pārskatīt tagad visas pastāvīgas atļaujas. Šie humāni apsvērumi ir tāds ļoti stiepjams jēdziens, katrs to var saprast citādāk, bet nu, es nezinu, es pieņemu, ka ļoti aktuāli varētu būt situācija, piemēram, Krievijā kāda populāra personība iepriekš atbalstījusi Putinu, tagad ir pārdomājusi, negrib tāpēc vairāk uzturēties Krievijā, tas ir kaut kāds risks apdraudējums šai personai, kas būtu pamats, piemēram, Latvijā izsniegt. Uzturēšanās atļauja. Diez vai. Es domāju, ka runa ir par, piemēram, par opozicionāro žurnalistu, kas strādā kādā izdevumā, kurš vairs nevar iznākt Krievijā, tāpēc, ka valdība represē vai aizliedz viņiem strādāt tur ar ārvalstu agenta birkām, mēģina cīnīties ar šiem cilvēkiem, vai arī viņiem draud aizturēšana un cietumsods par to, ka viņi piedalās aktīvi vai organizē protestus pret kāru. Es runāju par šāda veida riskiem, nevis vienkārši par to, ka persona vairs nevēlas pašlaik uzturēties Krievijai, kad situācija ir kļuvusi grūtāka. Vai jūs izvērtējāt, kā baņķieris Piotrs Avens iegūl Latvijas pilsonību un vai nav pamats viņam atņemt šo pilsonību? Es pati neesmu izvērtējusi, bet šis gadījums ir izvērtēts. Gan Knaps to ir izvērtējis, gan arī, cik es sapratu, arī ir bijusi dienesta pārbauda iekšlietu sistēma, bet tas bija pirms es kļuvu par ministri. Respektīvi, tas, ko pašlaik var izdarīt, ir grozīt pilsonības likumu. Un tas pie tā, cik es sapratu, strādāt iekšlietu ministrijas darba grupa, tur ir pārstāvēta arī iekšlietu ministrija ir pārstāvēta ar vienu no ierēģiem, un attiecīgi tas process, es ceru, beigsies ar kaut kādu secinājumu, kā mēs varam to darīt, lai tas būtu tiesiski un pilsonības likumā grozījumu ietveros. Bet kā šie grozījumi tad mainītu situāciju Avena gadījumā? Avens saņemā savu pilsonību kā latviešu pēctecis. Līdz ar to viņam ir ļoti specifisks gadījums, kur likums, piemēram, ļauj saglabāt vienlaicīgi arī Krievijas federācijas pilsonību, kas parasti nav atļauts, nu, vairākuma gadījumu tas nav atļauts. Un, lai specifiski viņam atņemtu pilsonību, viņš nav tā kā nepilsonis, kurš ir gājis cauri naturalizāciju un sniedzis nepatiesas ziņas. Tam varētu uzreiz atņemt pilsonību, bet šeit nevar tā tiesiskais mehanisms nepastāv. Tāpēc tagad darba grupa strādā pie tā tiesiskais mehanisms. Tad Avena varētu būt atsevišķi grozījumi. Nu, es domāju, ka tas gadījums, kad cilvēks var uzskatīt, ka darbojas tomēr balsta režīmu, kurš aktīvi tagad darbojas pret Eiropu, pret NATO un tā tālāk, varbūt, ka šis būs attiecināms nākotni ne tikai uz Avenu, bet es pieņemu, jā, ka šis būs tas pirmais gadījums droši vien. Jūs šodien esot Daugavpilī minējāt, ka nav ļoti daudz tādu gadījumu, kad kāds agresīvi vēršas pret ukraiņu bēgļiem, bet nu, tajā pašā laikā nu, ir vismaz vairāk gadījumu, kur, piemēram, ukraiņu automašīnas ir bojātas. Tā nav tāda gluži ikdienīša situācija, vai ne? Nu, tā nav ikdienīša situācija. Par laimi tā nav tik ļoti izplatīta situācija, kā reizam šķiet, tā kā lasot sociālos tīklos, jo pēc būtības, nu, tie gadījumi, viņi ir, teiksim tā, viņi ir daudz, bet nav ļoti daudz. Un salīdzinot ar to, cik daudz ir agresijas internetā, es baidījos sākumā, ka būs vairāk. Līdz ar to es teiktu, ka nav tik slikti, bet policija un valsts drošības dienests seko katram gadījumam, tik līdz tas ir identificēts. Ir administratīvas lietas, ir krimināla lietas, piemēram, par mašīnu bojāšanu. Un es domāju, ka neviens tāds gadījums to pašliek nepaliks nepamanīts. Līdz ar to es ieteiktu cilvēkiem, kas kaut ko tādu, kā lai sāka, apsver, ļoti, ļoti rūpīgi padomāt, vai viņi tiešām grib nonākt konfliktā ar likumu un nedarīt šīs lietas. Pabeidzot, kas notiek īsti ar Baltkrievijas-Latvijas robežas izbūvi? Tad, nu, tad bija ziņa, ka kompānija, kas uzņēmās to darīt, vairs to nevēlas darīt, jo, es saprotu, ar piegādēm ir problēmas, tad nu, tuliņ jau būs gads apritējis, kopš sākās šī te bēgļu, nu, ne bēgļu, bet no Baltkrievijas puses virzīto nelegālo imigrantu
krīze pāri mūsu robežai, kāpēc žoks nav aizvien vēl uzcelts? Jā, nu, mēs varam izmantot dažādus atskaites punktus. Ir pagājuši aptuveni 8 mēneši, ja, kopš ir bijis sākusies hibrid krīze uz, vai drīzāk hibrid uzbrukums no Baltkrievijas puses. Mēs varētu paskatīties, kā plāni celt robežu uz Baltkrievijas robežu, celt žogu ir bijuši ļoti daudz gadu, bet vispār nekāds darbs nebija uzsakts ļoti daudz gadu laikā. Šī nepilna gada laikā ir pilnībā atjaunots projekts, respektīvi tur ir pilnīgi jauns saturs ielikts, kurš ir daudz mūsdienīgāks, tehniski pareizāks. Ir beidzot piesaistīts uzņēmējs, kurš jau bija vienreiz piesaistīts, bet diemžēl sākas karš un metāla cenas mēs neietekmējam un ja uzņēmējs saka par šo ciparu, par šo skaitli vairs nevar uzbūvēt, tad nevar. Attiecīgi valdībai bija jāpieņem viens lēmums un tas diemžēl arī uz dažām nedēļām pagarināja šo procesu, bet uzņēmējs joprojām darīs visu iespējamo, kā man teica valsts nekustamie īpašumi, lai izbūvētu šos prioritārus posmus, par kuriem bija runa, ka šogad jāizbūvē, lai arī šogad pabeigtu, vienīgi tagad drošības pēc ielika vēl mēnesi rezervijas, ja tomēr to metālu no pasaules tirgiem nāksies vēst no citiem kontinentiem, piemēram, jo tas nav izslēgts. Pavisam īsi, cik varētu būt liels sadārdzinājums šim projektam? Ap 15 miljoniem. Labi, paldies jums par sarunu. Paldies.